Re, viss ēters ir te! Saeimas šodien konceptuāli atbalstītie grozījumi augstskolu likumā paredz virzību jauna doktorantūras modeļa ieviešanai, tostarp mainot finansēšanas pieeju un paredzot jaunu promocijas procesu. Doktorantūras studentiem plānots arī ievērojami paaugstināt mācību stipendijas. Turpinamā dar līcīte. Grozījuma mērķis ir ieviest jaunu doktorantūras modeli. Augstskolas izstrādājot un ieviešot savas procedūras, saskaņā ar projektā noteikto īstenos labai startautiskai praksei atbilstošu doktorantūru. Zinātniskās kapacitātes stiprināšana, neapšaubāmi ir arī finansiālās kapacitātes stiprināšana doktorantiem salīdzinājumam, jo šobrīd doktoranti saņem 120 eiro stipendiju, tad jaunā pieeja ir tāda, ka doktoranti slēdz līgumu ar augstskolu un viņiem tiek nodrošināts finansējums 1000 eiro mēnesi, kas ir 12 tūkstoši gadā, plus vēl ir iespēja 8500 saņemt zinātniskās bāzes finansējumam. Deputāti ieskatā finansējumu palielinājumu studējošajiem ļaus stiprināt akadēmisko vidi ar jauniem doktoriem. Ikgad doktorantūru papēc ap 150 cilvēkiem, bet vajadzētu vismaz 200. Turklāt liela daļa studentu, kuri mācības tā arī nepabeidz. Tas finansiālais aspekts tam jaunam zinātniekam arī ir ļoti būtisks. Latvijas universitātes docente Lilita Seimuškāna norāda, ka grozījums atbalsta un viņus prātie varētu mudināt studentus izvēlēties studēt doktorantūrā. Vairākos starptautiskos rādītājos mēs esam vieni no pēdējiem. Tieši doktoru skaita ziņā, kas nozīmē, ka šis process nav vienkāršs. Un man šķiet arī katram, kurš uzsāk studēt doktorantūrā, jāsaprot, ka tās vispirms ir studijas pašam priekš sevis. Likumā plānots iekļaut normu par pēcdoktorantūru. Pēcdoktorants īstenos individuālas pētniecības vai pētniecībā balstītus projektus, izpildīs pienākumus saistībā ar studiju darbu, kā akadēmiskais personāls, tostarp arī kā bakalaura maģistra darbu vadītājs. Madara Līcītājnis Kupčs, Latvijas televīzija.